Un jā, tik tiešām guļamaisi sniegam, Latvijā šūti Ukrainas armijas formstērpi, īpaša pārtika un pikaps, kas pielāgots lielgabarīta ložmetējiem. Šodien ceļā uz Bahmutu devās Latvijas Ukraiņu konfederācijas organizētais konvojs, un tas brauks līdz Bahmutai, kur turpinās smagas kaujas. Ļoti emocionālā gaisotnē to ceļā pavadīja arī Ukrainas parlamenta priekšsēdētāja vietniece un Ukrainas vēstnieks Latvijā. Turpina Aija Kīnca. Pie baltā busiņa stūres ir Ukrainas Bogdans Tīmkivs. Viņš tūlīt dosies ceļā, stūrējot vienu no mikroautobusiem. Tajos ir ļoti vērtīga krava forma armijai, ko šo ir Latvijā. Forma ļoti forša un ļoti tā kvalitatīva. Un man patīk, un visiem karavīriem Ukraiņai arī patīk. Es atvienu par savu latvišu valodu. Es tikai mācos runāt latviski. Viens mans draugs palika Bahmutu, es atpakaļ viņu paņēmu. Un šajā mēnesī mēs 4 reizi bija tur, mājās mēs bija tikai sutki un viss. Es arī sestdienā, jā, mēs atgriezīsimies atpakaļ un šodien braucam atpakaļ uz Ukrainu. Viņi možno daži na sniegu. Ja vajag kaut kur atpūties sniegā, tad pavalk vēl apakšā bikses un jaku un var mierīgi gulēt. Forma ir praktiska, es to nēsāju katru dienu jau 3. mēnesi. Nekur nav attīsts, super. Un puiši, kas saņem, ir ļoti apmierināti. Te ir kabatiņas, kur var ceļu sargas ielikt. Te var savilkt. Tā ir forma transformeris. Latvijā šūto formu novērtē arī Ukrainas parlamenta priekšsēdētāja vietniece Olena Kondratjuka. Viņa savu balto bereti nomaina pret armīnieku cepurīti. Te ir guļamais, var gulēt līdz mīnus 15 grādiem. Mums ir programma Stopify. Tur jau 2 mēnešu laikā jau vairāk nekā 200 guļamais aizsūtīt. Taču lielākais lepnums ir īpaši aprīkotais pikaps. Pagriež! Jā, un tā darbojas. Un, protams, šī mašīna iet karot. Mēs esam Viče, tas ir Latvijā dzīvojošo Ukraiņu biedrība, biedrības konfederācija, kura savieno, apvieno spēkus, lai palīdzētu Ukrainai uzvarēt. Diemžēl es neko nemāku darīt kaujas laukā, es māku darīt mūzikā, tāpēc mēs arī ar meitenēm kopā, manām brīnišķīgajām Ukraiņu dziedātājiem grupu Varakuta plānojam arī šādai mašīnai mudināt mūsu klausītājus ziedot, lai šī delegācija nav pēdējā, lai aizvien vairāk un vairāk šādas mašīnas tiek sūtītas uz Ukrainu, lai šis visvairāk prāts pēc iespējas ātrāk beigtos. Kravu, kas šodien devās uz fronti, saņems 7 brigādes. Aija Kīnca, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.